Bet pēc tam pāvests tikās ar senioriem Svētā Jēkaba katedrālē. Pāvesta vizītei un teiktiem līdzi sekoja kolēģi Jodita Krenberga. Viņa mums pievienos tiešādē no Svētā Jēkaba katedrāles, kura tikko beigusies pāvesta tikšanās ar senioriem. Daudz no viņiem savulaik cietuši ticības dēļ. Sveika, Odita, un pastāst mums, kas notika Svētā Jēkaba katedrālē un ko pāvests un prezidents uzsvēra sarunās Rīgas pilī. Jā, sveika, Laura, un sveiki, skatītāji. Šeit Svētā Jēkaba katedrālē tiekoties ar Latvijas senioriem, pāvests Francisks sacīja, ka mēs, mūsu zeme, ir liecība par izturību nelaimēs un aicināja neaizmirst savas saknes un savu vēsturi. Bet pirms tam Rīgas pilī pāvests teica, ka ir svarīgi koncentrēties uz Latvijas valsts brīvību un neatkarību. Un pāvests teica arī tādus ļoti skaistus vārdus. Es te pierakstīju, ka Latvija ir pratusi sāpes pārvērst dziesmā un dejā, un ka šī ir mierpilnas sadzīvošanas vieta, un ka svinot simtgadi, mēs apzināmies arī brīvības vērtību. Pāvests arī citēja Zentu Mauriņu, sakot, ka mūsu saknes ir debesīs, un ka šajās saknēs ir arī katoļu baznīca, kas sadarbojas ar citām baznīcām. Savukārt prezidents Raimonds Vējonis atzina, ka viens no lielākajiem izaicinājumiem ir patēriņa kults, un prezidents pievērsās nevienlīdzības tēmai, sakot, ka pasaulē tā pieauga, un lai to mazinātu, ir jāpārskata vērtības, un arī, ka pāvesta dialogs būs ļoti būtisks, lai Eiropā mēģinātu saglabāt vienotību. Prezidents arī pauda tādu cerību, ka mēs pieredzēsim Latviju bez bērnamiem un ka visi bērni varēs augt ģimenēs. Un prezidents cer, ka pāvesta vizīte arī uzrunās sirdis, mudinot uz labām pārmaiņām. Un lūk, vēl fragments no valsts prezidenta runas. Svētais Tevs, lūdzu pieņemiet manu pateicību par Māras zemē izrādīto godu, apciemojot mūsu Latvijas valsts dibināšanas 100. Gada dienā. Mūsu himnas vārdi, Dievs svētī Latviju, šodien ir piepildīti. Pirms 25 gadiem svētais Jānis Pāvils II ar savu vizīti Baltijā uzsvēra nesen atgūtās brīvības vērtību un iedrošināja mūsu tautu ceļā uz pilnvērtīgu demokrātiju un atgriešanos Eiropas kopējā telpā. Šodien jūsu svētības vizīte ir nozīmīgs pamudinājums sekot cilvēku cieņas, brīvības un taisnīguma ideāliem. Jūsu apmeklējums iedvesmos un stiprinās mūsu ģimenes, sabiedrību un valsti. Jā, un pāvests Francisks šobrīd jau ir devies prom no Jēkaba katedrāles, tepat uz netālo klosteru ielu 5, kur atrodas svētās ģimenes māja, tāds katoļu dienas aprūpas centrs, un šajā ģimenes mājā pāvests atpūtīsies, ieturēs pusdienas kopā ar savu delegāciju, un pēc tam jau ar helikopteru dosies tālāk uz Aglonu, kur 16:30 pāvests Francisks celebrēs svēto misi. Tā kā turpināsim sekot svētā tēva vizītē. Laura?